Nu, sveicināt, mani sauc Mārtiņš, jau kā vienmēr. Skatieties RDA TV, un es neesmu teicis, ka tā ir viena no visu laiku populārākām internetu mājaslapām, kuru ir iespējams skatīties, bet tajā pašā laikā tā ir viena no internetu lapām, kuru... Nu, cik es sapratu, jā, pēc atsauksmēm, jā, no Rīgas domas līdz McDonald'am aizejot, jā, ja es katru vakaru un katru nakti stāvu zem 10-20 kamerām, nu, tā ir viena no skatītākām mājaslapām, jā, es nerunāju par konkurenci. Bet pavasars, lai jums būtu, es nezinu, es savu lainas, bet pavasars, lai jums būtu tāds, tādam, kādu jūs viņu uztvert, jā, un pavasarim ir jābūt noteikti jūsu uztvers, jā, pamatformās darbībām nākotnes realizējumā. Bet tajā pašā laikā ir iespēja, jā, noteikti mainīt savu dzīvi, ir iespēja mainīt savu attieksmi, ir iespēja mainīt visu savu darbību, pateicoties tam, kad apkārtējā vide uz tevim ir ļoti, ļoti nepareiza, jo tu tā uzsver, ka apkārtējā vide ir nepareiza uz tevim. Ja? Un īsi novēli kaut ko. Un līdz ar to tu darbojies, ja, savā. Kad EDR TV jauns video būs? EDR TV jauns video būs noteikti pēc kādām, cik, Artur? Drīzumā, jā, noteikti būs, jo daudz prasa. Čau, pasmaidi visiem un sveicu. Es pasmaidu un izkārtībā. Jūs man ar... Artur, kāpēc tu man vienmēr noķer šmīgā? Es atkal iedzēris, ko tu dzēri? Es nekad neesmu dzēris, aizmirst.